Patvēruma meklētāju centrs Mucinieki pārpildīts. Latvijā būs vēl viena patvēruma meklētāju izmitināšanas vieta. Lietnes internāta pamatskola darbojās vēl pirms 4 gadiem, un šeit virtuvē tika gatavots ēdiens skolēniem. Taču jau rudenī šeit ēdienu pasniegs patvēruma meklētājiem. Oranžais brīdinājums Kurzemes upēs. Tādus plūdus vietējie piedzīvo reti. Tas ir metāla tiltiņš uz betona balstiem, vai ne, tas tam tur skāde nevar būt nodarīta. Ja? Tā kā. Nu, jāskatās, kas ar otru tiltiņu ir. Ja? Tas ir koka, jā. Viņš ir drusiņi zemākā vietā arī. Tas mums ir tāds problemātiskāks. Ir janvāra pirmās dienas un jau sāk tecināt kļavu sulas. Pirmos kontrolu urbumus piemājas kļavās Birzī saimnieks veicis jau vakar. Un izrādās tiešām, pateicoties atkusnim, kļavu sulas jau tek. Labvakar un esiet sveicināt kanālā RTV pareizs laiks 7 ar ziņām studijā Solvita Star. Pēc ilgas meklēšanas garām sarunām ar pašvaldībām beidzot ir panākta vienošanās par vēl vienu vietu, kur izmitināt patvēruma meklētājus. Jau rudenī 250 personas varēs iekārtot Alūksnes novada Liepnas pagasta bijušajā internātskolas ēkā, bet plašāk stāsta Dinija Jemeļjānova. Trīsstāvu ēkā savulaik brīvo laiku pēc mācībām pavadīja bērni no visas Latvijas. Kā skaidro vietējie, tie bija bāriņi un pusauģi ar uzvedības problēmām. Tagad ēka jāpakārto patvēruma meklētāju vajadzībām. No vispār internātskolai platība bija kaut kā 8 hektāri, un šeit paņem kaut kā 0,6. Tā kā mums pietiek kaut ko uzturēt. Kādreiz arī tajā skola, internātskolai bija saimniecība. Govju ferma tur bija, lopus turēja, cūkas. Lietnes internāta pamatskola darbojās vēl pirms 4 gadiem, un šeit virtuvē tika gatavots ēdiens skolēniem. Taču jau rudenī šeit ēdienu pasniegs patvēruma meklētājiem. Nepieciešamība pēc papildus telpām samilza vasarā. Sākoties krīzē uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, pieauga patvēruma meklētāju skaits. Iekšlietu ministrija uzrunāja sākumā pie robežas, bet vēlāk jau visas pašvaldības. Lielas atsaucības vismaz publiski nebija. Izskanēja viens Skrundas profesionālās vidusskolas ēku kompleksa variants. Vakar gan pieņemts pirmais lēmums, kas iespējams jo šoruden ļaus patvēruma meklētājus izmitināt daudz tuvāk austrumu robežai. Speciālisti vairākas reizes apmeklēja Liepnu, izvērtēja telpu kvalitāti, un šobrīd jau ir pieņems domes lēmums, ka Alūksnes novada pašvaldība bijušo Liepnas internāta skolas internāta ēku un zemi nodos nodrošinājumu valsts aģentūrai. Filiāles izveide nozīmēs, ka šeit būs 17 jaunas darba vietas, no kurām 15 pārvalde sola piedāvāt tieši vietējiem iedzīvotājiem. To kā galveno ieguvumu min arī novada domē. Savukārt Liepnā sastaptie iedzīvotāji pārsvarā pauž šaubas. Ko viņi te darīs? Ja tie vietējiem īpaši nav ko darīt, ir kaut kāda zemnieka saimniecības gan jau, kas ir, nu, cik viņi nodarbina cilvēkus, bet nekāda liela uzņēmuma jau ražošana. Nu, man no viņa nav vēl, bet varbūt vietējiem šeit kaut kas, un vai tā viņa pavaļais tagad, varbūt būs žogi apkārt vai kaut kas. Nē. Vispirms vajadzēja aptauju izdarīt. Iedzīvotāju aptauja nav veikta. Pagasta pārvaldes vadītāja informējusi iestāžu vadītājus, no kuriem atsauksmes bijušas neitrālas. Alūksnē strādā gan valsts, gan pašvaldības policija, bet ceļš līdz nomaļajam ciemam ir tāls. Tie ir 34 km vai ne, un ja tas būs, teiksim, izsaukuma formā, tas pietiekoši liels laiks aizbraukt līdz šai pagasta teritorijai. Bet katrā ziņā, ja šis centrs atvērsies, noteikti mēs runāsim par to, ka nu, nepieciešams kādam tur būtu atrasties tomēr uz vietas. Tieši cik un kad tiks izmitināta migranti, šobrīd atbildēt nevar neviens. Mucinieku centram Pierīgā maksimālā kapacitāte ir 400 iemītnieki, taču Covid apstākļos, kad jānodrošina iespēja pašizolēties, tā kļūst zemāka. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē RTV uzsver, ka filiāle Liepnā būs atbalsts muciniekiem. Tas mums ir ļoti svarīgi preventīvi nodrošināt, ka šāda filiāle ir, lai nesaskartos ar situāciju, kad ir ļoti liels patvēruma meklētāju pieplūdums un gluži vienkārši nav, kur viņus izmitināt.
Es sevišķi ņemot vērā Latvijas visai mainīgos un ziemā skarbos laika apstākļus. Ēkas pielāgošanai plānots piesaistīt Eiropas Savienības fonda finansējumu. Būs jāiegulda līdz 700 000 eiro. To plānots sāk darīt tuvākajā laikā. Dinija Miļanova, Māris Juss, RTV. Un par migrācijas problēmām turpinām. Vecgada dienā Lietuvas robežsargi aizturējas 7 Irākas pilsoņus, kuri ar viltotām pasēm brauca maršruta autobusā Rīga-Prāga. Latvijas valsts robežsardzē pieņem, ka šīs personas aizgāja no patvēru meklētāja izmitināšanas centra Mucenieki un centās nokļūt kādā citā Eiropas valstī. Tikmēr uz jautājumu, kā un kur viņi iegūst nelegāli veidotus dokumentus, vai tas ir kāds attīstīts nelegāls tīkls, Latvijā atbildēt neviens nevar. Lotārs Zariņš turpina. Gadumijas pašā vakarā Lietuvas robežu šķērsoja Latvijas starpvalstu reis Rīga-Prāga. Tajā bez citiem pasažieriem Lietuvas robežu sargu uzmanību piesaistīja 7 personas. Vēlāk izrādījās, ka tie ir Irākas pilsoņi, kuriem bija viltotas Itālijas un Francijas pases. Uz RTV jautājumu, kur personas, kuras ceļojums sāka no Rīgas, varēja iegūt viltotos dokumentus, atbildīgās iestādes atbildes sniegt nevarēja. Informācijas apmaiņa jau notiek appusēji. Arī mēs šeit vairāk uzsvars būtu liekams tieši uz patvaļīgu šo te mucinieku atstāšanu. Jo arī tajā brīdī, kad robežsardzē ir informācija par šo te personu, centra patvaļīgu atstāšanu, mēs arī attiecīgi informējam ne tikai Lietuvas, bet kaimiņu valstu kolēģus. Tātad ir informācija par risku, bet izmeklēšana Latvijā, kā mūsu valstī varēja atrasties personas ar nelegāliem dokumentiem, nav. To veiks lietuvieši. Zināms, ka šie 7 irākieši vasarā bija starp tiem, kuri nelegāli šķērsoja Latvijas-Baltkrievijas robežu. Tikmēr poļu žurnālists, analītiķis Zmicers Mickevičs RTV pieļauj, viltotos dokumentus varēja izgatavot arī Krievijā. Es pieņemu, ka migrantus ar dokumentiem apgādāja Krievijas puse. Pēcāk bēgļi tika mudināti doties pāri robežai. Iespējams, tiem cilvēkiem bija viltoti dokumenti, bet tas ir tikai pieņēmums. Mēs gan neesam 100% pārliecināti. Valsts policijā, Latvijas robežsardzē un arī Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē RTV nevarēja atbildēt, vai Latvijā ražo viltotus dokumentus, kas saistīti ar nelegālajiem migrantiem. Valsts policijā sniedza kopējo statistiku par pērno gadu, kas iezīmē dokumentu viltošanu vispār kopumā valstī, neizdalot atsevišķi nelegālos migrantus. Pērnā gada 11 mēnešos valsts policijā par viltotiem dokumentiem un zīmogiem sākti 254 krimināli procesi, ar tajos reģistrētiem 263 noziedzīgiem nodarījumiem. Savukārt atklāti un krimināla vajāšanas sākšanai pērn nodotas 34 lietas, ar tajos piefiksētiem 36 noziedzīgiem nodarījumiem. Robežsardze RTV saka, pērn fiksēti nedaudz vairāk par 30 gadījumiem, kad ārvalstu personām konstatēti viltoti dokumenti. Šādu gadījumu neteiktu, ka ir īpaši daudz. Ja? Pieņemsim, 2020. Gadā bija 65 pērn, tas ir nedaudz virs 30, kad tiek konstatētas trešo valstu pilsoņi ar viltotiem ceļošanas dokumentiem, kas tādējādi mēģina nelikumīgi iekļūt Latvijā. Atgriežoties pie Lietuvā aizturētajiem Irākas pilsoņiem, jāpiebilst, patvērumu meklētāja centrs Mucinieki nav slēgta tipa iestāde. To var brīvprātīgi atstāt dienas laikā, taču vakarā jāatgriežas. Šis ir nosacījums, ko daļa mucinieku iemītnieku nepilda, mēģinot beigt, šķērsot Latvijas robežu, lai nokļūtu citās Eiropas Savienības valstīs. Augustā bija šis patvērumu meklētāja pieplūdums, kad mums bija 1400 cilvēkiem. Šobrīd mums ir 180 personas izmitinātas muciniekos, vairums no tiem ir cilvēki no Afganistānas un Irākas. Vasarā augustā mums bija 381 persona vienā posmā, kad bija liels patvērumu meklētāju pieplūdums no Latvijas-Baltkrievijas robežas. Pērn robežsardze sāka kriminālu procesu un nodeva prokuratūrai lietu par kādu tulku, kurš nelikumīgi kārto irākiešu ievešanu Latvijā. Neoficiāli zināms, ka viņš ir cieši uzturējis kontaktu ar Irāku, kā arī Baltkrieviju un iespējams arī Krieviju.
Daudz citu valstu eksperti norāda, nelegālo dokumentu apriti ir iespaidīgs tīkls, kur profesionāli un plaši darbojas personas daudzās valstīs un iespējams arī Latvijā. Lotārs Zariņš, RTV. Un migrantu mēģinājumi iekļūt Latvijā turpinās. Vakar 33 cilvēki ir mēģinājuši nelikumīgi šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu. Ar balsu vairākumu šodien pašam klāt nēsot no amata atbrīvots ilgadējais Jelgavas novada domas priekšsēdētājs Ziedonis Caune. Zemsavieša krēsls sašūpojās jau novembrī, kad daļa no koalīcijas kļuva par opozīciju. Caunim pārmetot vienpersonīgu darbu stilu un gūzmiekavētu darbu. Jaunā domas priekšsēdētāja vēlēšanas tiek solītas mēneša laikā. Jautājums par ilgadējā priekšsēdētāja Ziedoņa Caunas atstādināšanu no amata šodien kārtējā Jelgavas novada domas sēdē parādījās neilgi pirms tās sākuma. Lai gan Caunas kungs sēdē nepiedalījās, jautājums par viņa atbrīvošanu no amata tik iekļauts. Tas esot darīts, lai izpildītu likuma prasības. Es pats gribētu uzsvērt, ka viss mans darbs ir bijis par lauku teritoriju un pagastu attīstību, un jaunais Jelgavas novads nav tikai ozolnieki. Pie tā arī palieku. Ja vēlme kā teritorija novadā ir izcelt attīstībai vairāk kā cits pagasts, tad es esmu pret un pie tā arī palieku. Pārējo parādīs laiks. Pašvaldība pašlaik piedzīvo ļoti smagnēju reorganizāciju, un es ceru, ka tās labās lietas, kas ir izveidotas, netiks pasludināts kā nevajadzīgas. Parasti jaunajai slotai ir kārdinājums visu līdzinējo aizslaucīt, bet nevienmēr tas iet roku rokā ar nobriedušiem un izsvērtiem lēmumiem. Kas turpmāk vadīs Jelgavas novada domi, pagaidām gan nesot zināms, bet plašāk skatieties šovakar RTV ziņas 9. Janvāra atkusnis visvairāk ienāca Latvijas rietumu un centrālās daļas upēs. Vakar oranžo brīdinājumu izsludināja Kurzemes upēs, Ventas Leitecē un Durbē, kā arī Lielupes Augštecē. Lai arī šodien ūdens līmenis Ventā Kuldīgas novadā nedaudz ir krities, citvietas joprojām turpina paaugstināties un oranžais brīdinājums ir spēkā joprojām. Šī ir taciņa uz raņķos iecienītu atpūtas vietu, uz sudmalnieku birzi, bet, kā redzam, šobrīd šeit nokļūt nevar, jo tiltiņu ir pilnībā pārņēmis ūdens. Tas ir metāla tiltiņš uz betona balstiem, vai nekā tas tam tur skāde nevar būt nodarīta. Ja? Nu, jāskatās, kas ar otru tiltiņu ir. Jā. Tas ir koka, jā. Viņš ir drusiņi zemākā vietā arī. Tas mums ir tāds problemātiskāks. Kuldīgas novadā esošais raņķu pagasts ir viena no vietām, kuru ūdens līmeņa celšanās skar pirmo. Te Ventā ir zemi krasti un tāmet vairākus līkumus, kur veidojas ledus sastrēgumi. Tomēr šā brīža situācija pagastā nav draudīga, atzīst pārvaldes vadītājs. Līdzās Ventā ir vairākas daudz dzīvokļu dzīvojamās mājas. Iedzīvotājs stāsta, ka ir pieredzēts daudz augstāks ūdens līmenis, tāpēc šī situācija nav satraucoša. Tāda kārtīga plūda ļoti reti ir, nav tik traki. Mums jau redz, uzkalniņš ir maz augstāk netiek. Aplūkojot arī citas kritiskākās vietas Kuldīgā un tās apkārtnē var secināt, ka palienes un zemākās vietas ir zem ūdens. Tā piemēram ceļš, kas vīs gar pašu Ventu un ved uz viesu namu un dzīvojamo māju līdzās Ventas rumbai, nav izbraucams. Cilvēkus to tiek tikai kājām. Līdz 1968. Gadam uz mājām varēja tikt pa tiltu. Tad to aiznesuši plūdi. Šobrīd te ir gājai tiltiņš. Nā, mašīnēs netiekam ir tiekstāji augšā vai ne un tā, bet nu, ja notiek kāda nelaime vai kas vai ātro palīdzību vai pažars vai kas ir, nu, tad iziet. Lai arī kopumā Kuldīgas novadā pašlaik situācija normalizējas, izsludinātais oranžais brīdinājums jauztver nopietni, atzīst Kuldīgas novada civilās aizsardzības komisijas koordinators Dzintars Pakalns. Sāk kontrolēt situāciju. Pats trakākais tas līmenis, kad strauji ceļās, jo, ja ir vižņi, līmenis ceļās pa stundām, ja, un tas ir, tur jāveic ir monitorings. Šobrīd oranžais brīdinājums Ventā un Durbē ir spēkā joprojām, jo Ventas Leitecē pie Ventzevas Ventspils novadā un Durbē ūdens līmenis turpina celties. Tas var paaugstināties arī citviet. Gan Ventā pie Kuldīgas un Ventas basēna upēs, kas ir Kuldīgas novadā, šodien un rīt vēl vajadzētu ūdens līmenim paaugstināties. Pie pašas Kuldīgas pēc ledus iziešanas varbūt tas nebūs tik strauji, jo tur pēc ledus iziešanas ļoti strauji nokritās ūdens līmenis, bet šajās ietekās satakupēs ūdens līmenis vēl paaugstināsies šodien un rīt, un tad pakāpeniski sāks svārstīties, jo iestāsies vēsāks laiks, un tad jau atkal sāks pazemināties līdz nākamajam atkusnim.
Janvāra atkustnes visvairāk ienāca Latvijas rietumu un centrālās daļas upēs. Oranžais brīdinājums izsludināts arī Lielupes augštecē. Ventas lejtecē šis ir augstākais ūdens līmenis kopš 2011. Gada. Ieva Benefelda, Lants Peršovics, Skrundas televīzija. Tātad joprojām spēkā ir meteorologu brīdinājumi par plūdu draudiem Kurzemes un Zemgales upēs. Tur šodien novērojama bieža ledusiešana, veidojas ledus sastrēgumi, kas arī izraisa ūdens līmeņa strauju paaugstināšanos. Pēdējā laikā statistikā par jaunajiem Covid gadījumiem arvien lielāks kļūst vakcinēto pacientu īpatsvars. Piemēram, no vakar atklātajiem 1835 inficētajiem 1140 ir bijuši pilnībā vakcinēti. Tomēr tas nesot pamats, lai apšaubītu vakcīnas efektivitāti. Tā uzskata slimību profilakses un kontrolas centrā. Izskaidrojums lielajam vakcinēto īpatsvaram inficēto vidu ir tīri matemātisks. Arī sabiedrībā kopumā ir vairāk vakcinēto, nevis nevakcinēto, tā stāsta slimību profilakses un kontrolas centra pārstāve Ilze Arāja. Viņa uzsver, ka vakcinētie reti slimos smagi vai nonāk slimnīcās. 80% gadījumu slimnīcās nonākuši, nu vidējā visos šajos mēnešos skatoties, vidējā 80% ir bijuši nevakcinēti vai vakcinācijas kurs vēl nebija pabeigts. Pēc RAIS teiktā, retajos gadījumos, kad potētie ir miruši, tie ir bijuši ļaudis ļoti cienījamā vecumā ar vismaz vienu smagu blakus slimību. Līdz ar to ir uzskatāms, ka kopumā vakcīna pietiekami efektīvi pasargā no smagas saslimšanas un no nāves. Vēl ir jāņem vērā arī tas, ka vakcinētiem cilvēkiem ir arī šīs te mobilitātes iespējas lielākas sabiedrībā kopumā uz šo brīdi. Attiecīgi, piemēram, koncerta apmeklējums, teātris, nu tātad vairākas aktivitātes, kas saistītas arī, kas ir iekštelpās, kas arī pēc nu, laikapstākļiem šobrīd nav realizējums ārtelpās, tās ir iekštelpas, līdz ar to tas arī ir vēl papildus faktors, kas ir jāņem vērā. Slimību profilakses un kontrolas centra pārstāve arī atgādina, ka arī vakcinētajiem ir jāievēro citi epidemioloģiskās drošības pasākumi. Pareizi jāvāl kasējas maskas, jāmazgā un jādezinficē rokas, jāievēro 2 metru distance, jo īpaši sabiedriskajā transportā un ēstuvēs. Un vēl ir jāteic, ka saslimstība ar Covid pēdējās dienās nav mazinājusies. Aizvadītās diennakts laikā ir reģistrēti teju 2000 jaunu inficēšanās ar Covid gadījumi. Savukārt, lai palielinātu vakcinēto skaitu, šonedēļ sāks regulārs izbraukuma vakcinācijas tuvāk cilvēku dzīves vietai, un tuvākajā laikā ir plānots atvērt arī vakcinācijas centrus, kā piemēram Balvos, Dobelē, Līvānos, arī Smiltenē, Jēkabpilī, Jūrmalā, Ogrē un Valmierā. Bet pašreizējā ministru prezidenta Krišjāņa Kariņa no jaunās vienotības vadītā valdība izrādās ir kļūsi par visilgāk strādājošo valdību demokrātiskās Latvijas vēsturē. Pie varas esot 1078 dienas. Iepriekšējais rekords 1077 dienas piederēja Zaļzemnieka Mārku Činska vadītāja valdībai, tam seko Andra Bērziņa vadītā valdība, kas pie varas bijusi 916 dienas. Savukārt visīsāko laiku atjaunotās Latvijas vēsturē pie varas ir bijis Andris Čēles otrais vadītais ministru kabinets, kas nostrādāja no 1997. Gada 13. Februāra līdz tā paša gada 6. Augustam, jeb kopumā 174 dienas. Un ielūkosimies vēl pagātnē. Pirms 200 gadiem šajā dienā Jelgavā iznāca pirmais laikraksts latviešu valodā Latviešu avīzes, kas savu ceļu pie lasītājiem mēroja 93 gadus. Jaunā avīze aptvēra visu toreizējo Kurzemes guberņu un ir uzskatāma par mēdīju pirmsākumu Latvijā. Atzīmējot šo notikumu, pie Jelgavas Ģedarta Eliers vēstures un mākslas muzeja šodien atklāta piemiņas plāksne. 19. Gadsimta sākumā Jelgava neesot bijusi latviska pilsēta, tomēr ap akadēmija Petrina pulcējusies inteliģents, tāpēc neesot brīnums, ka Kurzemes vācu literatūras un mākslas biedrībā, kas tolaik darbojusies tagadējā Ģedarta Eliers vēstures un mākslas muzejā, pieņemts lēmums izdot pirmo avīzi latviešu valodā. Arī pirmais latviešu avīzes redaktors bija baltvācu mācītājs Kārlis Fridriks Vatsons. Vatsona mērķis bija kopt latviešu valodu, domāt par latviešiem, domāt par to, lai viņus radītu par nāciju. Tā viņš arī pateica. Varbūt, ka tas bija pats pirmais cilvēks, kas vispār ierunājās, ka latviešiem ir ne tikai tauta jāveido, bet ka latvieši ir jāveido par nāciju.
Pirmais latviešu avīzes numurs ceļ pie lasītājiem sāk 1822. Gada 5. janvārī. Toreiz tas gan krietni atšķīrās no šodien ierastiem avīžu formātiem, bet bijis ļoti bagāts ar saturu. Tajā bija oficiālie vēstījumi, dažādi sludinājumi, ziņas par tirgiem un arī literāri gabali. Tā tad tas bija svarīgi, ja cilvēks neizbrauc ārpus savu pagastu, ja varbūt mužā labi, ja reizē Rīgā bija bijis vai pat nav bijis, ja, tad viņš bija ievērojams informācijas avots dzimtajā valodā. Kā RTV skaidro Elias muzejā, krājumā saglabājušies vēlāk laika oriģināli, kas iznākuši jau pēc Vatsona nāves. Arī tolaik viņa iesāktais stils saglabājies, tomēr nākamie redaktori centušies mainīt saturisko līniju. Diemžēl viņi palika reakcionārāk ap šo laiku, kad mēs redzam šos laikrakstus, ka tie vācu mācītāji ņēma virsroku un centās atkal uzspiest to savu līniju. Latviešu avīzes iznāca 93 gadus līdz pat 1915. Gadam. Atzīmējot pirmā latviešu laikraksta 200 gadi, šodien pie Elias muzeja atklāta tam veltīta piemiņas plāksne. Dažādi šim notikumam veltīti pasākumi notiks visu šo gadu un iespējams Jelgavā tikšot atklāts arī kāds šim notikumam veltīts vīdes objekts. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV. Un ziņa noslēgumā kāds, ja tā var teikt, sulīgs sižets. Lai gan ir tikai janvāra sākums, no atkušņa pamodinātajām kļavām jau var iegūt pirmās sulas. Tā Smiltenes novadā kāds saimnieks piemājas kļavās ir jau veicis pirmos urbumus, un viņu apciemoja Lauri Ansone. Pirmos kontrolu urbumus piemājas kļavās Birzī saimnieks veicis jau vakar. Un izrādās tiešām, pateicoties atkusnim, kļavu sulas jau tek. Jāskatās labāk sākumā ir urbst uz dienvidu pusi, tāpēc, ka ja viņš pa nakti sasals, lai ātrāk atsals. Šitā tak. Birzī saimnieks stāsta, aizpērnu gadu Ziemassvēku vakars bijis līdz šim agrākais laiks, kad viņa mājās galdā celtas svaigas kļavu sulas. Janvāra sākums kļavu sulu tecināšanā gan nesot nekas neparasts. Pirms Ziemassvētkiem tas lielais sals bija atkusnes, aizgājām vienu iurbām, neticēja. Un tad kal bija sals, un tad uz jauno gadu vakar iurbām. Tak. Tā. Sulu tecināšanai saimnieks izmanto pavisam pārastu saimniecības urbi, kokā veicot vien pāris centimetru dziļu urbumu, un sulu iegūšanai caurumā iesitot plastikāta tapiņu. Urbumi kokos paliks līdz pat pavasarim. Sezonas pusē mēs pārurbjam, jo viņš sāk aizsērēties. Kļava sula gan tak tīrāk nekā bērs ātrāk audzē ciet, viņš tiešām tas urbums jāpatīra, bet vienreiz mēs pārurbjam. Mežzinātnes institūta Cilava pētnieks RTV ziņām pastāstīja, ka sula kokos ir visu laiku, būtiski kādi apstākļi veicina tās tecēšanu. Bērziem sula veidojas saknēs, bet kļavām sulas rodas kokas tumbros, temperatūrai paaugstinoties virs nulles. Kļavai atšķirībā no citiem cietiem lapukokiem kodolkoksnē nav tā teikt sulas, bet ir gāzes, un šīs te gāzes šajā te laikā, kad viņas sasilst, viņas palielinās spiediens, un līdz ar to arī šī tas sula tiek padot tālāk ar iekšējo spiedienu. Pētnieks stāsta, lai varētu iegūt sulu no kļavām, kokiem jāpiedzīvo temperatūras pazemināšanās zem nulles. Piemēram, šajā sezonā sula veidošanos veicināja krietnie mīnusi decembra sākumā. Bet šobrīd piedzīvotais atkusnis nebūtu nenozīmē, ka kļavu sulas drīz beigsies. Par to esot pārliecinājušie zinātnieki arī Ziemeļamerikas valstīs. Šīm cukuru kļavām ir veikti laboratoriski pētījumi, kur vienkārši paņemot parastu tādu koka ripu, viņa laboratorijā saldē, laboratorijā arī viņi silda, un tādā veidā viņi noskaidro šo te procesu, šo iekšējo stumbra spiedienu, kā tas veidojas. Un tas, ko viņi novēroja šī te koka ripiņai, ka viņa var 8 reizes šādi te pamosties aizmigt. Ar zinātniekiem gatavs sadarboties arī Birzī saimnieks, kuram netālu no mājas aug iespējams pasaulē pirmais sulu koku parks. Šeit iestādītas Ziemeļamerikas sudrapkļavas, dažādu sugu bērzu un arī aptuveni 100 melnie valrieksti. Viņam pie mums pēc būtības ir par augstu. Un, nu tad, tas ir tāds eksperiments, jā. Kā izrādās mums abiem iespēja nobaudīt šī gada pirmās kļavu sulas?
Uz veselību. Uz veselību. Augstas. Laura Jansone, Rēnis Žegariņš, RE TV. Šīs bija kanāla RE TV ziņas pulksteni 7:00. Jau tūdaļ pat skatieties laika prognozi, bet mēs ar jums šovakar vēl tiekamies ziņās pulksteni 9:00. Visu labu! Naktī gaidāms mākoņains laiks, valsts lielākajā daļā gaidāms slapšnieks un sniegs. Ventspils pusē nakts sākumā arī uzlīs lietus, gaisa temperatūra naktī -1 grāds Alūksnē, ap 0 grādiem pārējā Vidzemē un Latgalē, valsts vidienē ap +1 grādu, bet siltākā nakts būs Kurzemē, Liepāja, Ventspils +2, +3 grādi. Dienā temperatūra svārstīsies ap 0, vakarā Vidzemē vietām tā noslīdēs līdz -7 grādiem. Brīžiem snigs un uzspīdēs saule, piekrastē gaidāmas ziemeļrietumu vēja brāzmas līdz 18 metriem sekundē. Nedēļas nogalē temperatūra būs nedaudz zem 0, piekrastē tā vietām pakāpsies līdz +3 grādiem, bet naktīs gaiss dažviet atdzisīs līdz -10 grādiem. Daudzviet snigs un pūtīs mainīga virziena vējš.